Katram no mums ir sava pārliecība un savi uzskati par to, kā uz lietām skatīties. Bet kā atrast kopīgo un vai vispār vajag? Varbūt katram labāk sēdēt savā būrī un citus turēt viņu kastē. Vai meklēt veidus, kā sarunāties arī tad, ja otram nepiekrītam. Kādam, acīs tieši skatoties, varētu pateikt, ka viņu ienīstat. Tik ļoti ienīstat, ka vēlat nāvi. Ka kādu vajadzētu nošaut, aprakt mežā, izsūtīt uz Sibīriju. Vai viņu ar visiem bērniem vajadzētu pakļaut grupveida seksuālai izmantošanai. Vai tiešām, acīs skatoties, varētu kādam to vēlēt? Droši vien teiktu, ka nē. Vismaz es tā ceru. Bet ja tas būtu anonīmā interneta komentārā? Mani sauc Ēvalds Dukuls un sveicināti būrī, vietā, kur satiekas un saduras viedokļi. Un šoreiz par naida runu internetā, vietā, kurā šķiet, ka nav nekāda noteikuma, nav robežu, kurā atļauts it kā viss. Bet vai tiešām? Kur vilkt robežu starp vārda, pārliecības brīvību un naida runu? Sodāmu rīcību, par ko iestājas noteikta atbildība. Un vai vispār vajag vilkt šo robežu? Šīs reizes tēma – naida runa. Kas ir būris? Būtiska tēma – divi dalībniekiem, dažādi viedokļi. Atklāti jautājumi un godīgas atbildes aizstāvot savu pozīciju. Četras jautājumu kārtas. Viedokļus vērtē 9 novērotāji, kuri balso par pārliecinošāku pozīciju. Vai viņu viedoklis mainīsies? Un vai to ietekmēs eksperti? Un par to šodien diskutēs. Vienā pusē Kaspars Zālītis, cilvēktiesību aizstāvis, kustības dzīves biedri vadītājs. Sveicināti. Sveiki. Un otrā pusē Jānis Ieselnieks, Saeimas deputāts no Nacionālās apvienības, aktīvs viedokļu paudējs arī sociālajos medijos. Sveicināti. Sveiki. Paldies, ka piekritāt būt būri un paust savu viedokli par naidu runu internetā. Jūsu viedokļiem sekos līdzi mūsu izraudzīti 9 neatkarīgi novērotāji, kas klausīsies jūsu teiktos argumentos un raidījuma gaitā skaidrosim, vai jūsu teiktais ietekmēs viņu viedokli un iespējams kāds savu nostāju arī mainīs. Un tāpēc jautājums jums novērotājiem, vēl nezinot, ko teiks raidījuma dalībnieki, jūsu viedoklis. Vai tiesības uz vārda brīvību ir absolūtas, to starp arī tad, ja kāds cits jūsu teikto var uztvert kā naidu raisošu. Balsojam! Paldies par balsojumu, bet pirms mēs parādām balsošanas rezultātus, es gribētu parunāt ar mūsu novērotājiem. Kriš, jūs uzskatāt, ka tiesības uz vārda brīvību ir absolūtas. Kāpēc? Es uzskatu, ka cilvēkam ir pilnīga runas brīvība un ka naida runas nu nerīkst ierobežot, jo mēs katram, mums tā robeža ir citā vietā. Vienam izteic kaut kāds normāla parādība, citam varbūt apvainojums. Un tā tālāk, un tas varbūt arī briesmīgas sekas, un mēs to nekad nevaram zināt. Līdz ar to nedrīkst šo aizliet ar likumu, nedrīkst ieliet kaut kādus, piemēram, ja tu pasaki kaut ko, kas citu aizvaino, nu, pieņemsim, balstoties uz to pašu tuvināto rasi, tur vai kaut ko tādu, par to tev ir kaut kāda atbildība. Jo, kā jau es teicu, katram cilvēkam tas ir savs vēsturiski žīts. Jā, mūsdienās viņš ir ar tādu sliktu noskaņu, bet pirms otrā pasaules kara šis vārds bija pilnīgi normāls vārds, nu, ko apzīmēja ebreji. Nu, tur nebija nekādas stigmas, nekādas sliktas, bija vienkārši tāds pats vārds. Un
kāpēc nebūtu vēlams šādi vienkārši būtībā samazināt runu, ierobežot runu, zinot, ka to nav iespējams efektīvi izdarīt. Paldies! Kristīna, savukārt jūs atbildējāt noraidoši. Gribētos dzirdēt arī jūsu argumentu šajā jautājumā. Jā, manuprāt, vārda brīvība ir laba lieta, bet nevajag aizmirst to, ka tādēļ, ka mūsu viedokļi ir atšķirīgi. Likumdošana izmaiņas daļa tā nav, un manuprāt, vārda brīvība pēc tajā brīdī, kad izskan aicinājumu tieši vai netieši uz jau krimināla likumā sodāmām darbībām, un kad vārda brīvība patiesībā ir tāds skaists apzīmējums naidu kurināšanai. Paldies par jūsu viedokli. Būs arī interesanti pavērot raidījumu gaitā, vai dalībnieki spēs jūsu pārliecību mainīt. Bet kopumā pat laban viens cilvēks nobalsoja, ka jā, astoņi, ka nē. Vai varēsim atrast kādus kopsaucējus? Laiks būra pirmajam raundam. Būra pirmo raundu sāksim ar vārda brīvību. Par to, cik plaša jūsuprāt tā ir. Iesākumā pavisam īsi, vai esat saņēmis kādu sev adresētu komentāru, postu sociālajos medijos, ka esat uztvēris kā tādu, kas pārkāpj vārda brīvības robežas. Jāni, sāksim ar jums. Jā, diezgan regulāri. Ņemot vērā, ka es bieži paužu politiski aktīvu viedokli, tad ir arī, protams, pretēji viedokļi paudēji, kas bieži vien arī nezina kaut kādas ne tikai pieklājības robežas, bet arī, nu, teiksim, jau varbūt varētu teikt krimināla likuma robežas. Nu, tas pārsvarā, protams, ir kaut kādos interneta komentāros. Ja agrāk tas varbūt ļoti izteikti bija no tādiem kremliski, imperialistiski noskaņotiem cilvēkiem, kuriem nepatika mans nacionālās nostādnes, tad šobrīd, diemžēl, aizvien biežāk tas ir no cilvēkiem, kas sevi, nu teiksim, pozicionē kā liberāli noskaņots, kas man liekas, nu tā paradoksāli, ka liberāli noskaņot cilvēku var diezgan agresīvi, neiecietīgi izturēties pret, nu, vienkārši citā domājošiem cilvēkiem. Mēs esam saņēmuši, un es arī pats esmu saņēmis ne tikai arī postus, bet arī privātās ziņas, kas ir tiešā veidā arī aicinājuši izrēķināties. Mēs tā sakam, ir aicinājuši nenākt man mājās, jo viņi man sagaidīs. Tā kā, ja es skatos visā manā cilvēktiesību aktīvismu karjerā, šādi posti un ziņas ir diezgan regulāras, bet šajā gadījumā, mēs viņus nosodam un arī vēršamies tiesību sargājušās iestādēs par īpaši tādiem skarbiem izteikumiem. Šobrīd runājām par internetu, bet vai uz ielas, skatoties jums acīs, kāds bija izteicis naidu runu? Man personīgi ir bijis un ne tikai izteikums, bet es arī esmu cietis no fiziskas vardarbības un arī šie cilvēki pašlaik atrodas ieslodzījuma vietā. Ar ko tas bija saistīts? Tas bija saistīts ar manu seksuālo orientāciju. Nu, tā kā uz ielas droši vien grūti atcerēties, ja neskait kaut kādas varbūt atsevišķas etniskas kautiņas jaunībā, bet tas droši vien ne pret mani tieši personīgi vērs, bet tāpēc, kad ir vienkārši divas kaut kādas etniskas jauniešu grupas, kas vienkārši savstarpēji nevar sadzīvot. Bet vai jūs paši bijāt kādreiz rakstījuši anonīmus komentārus vai rakstījuši no anonīma profila, fake profila? Nu, ja man ir jāsaka, tad es melotu, ka tas nav bijis. Es domāju, ka mēs visi esam rakstījuši anonīmus komentārus. Jāsaka, ka no fake profiliem gan es to neesmu darījis, bet anonīms komentārs kādos Delfos vai TV netā noteikti ir bijis. Nu, tā kā es diezgan agrā vecumā jau izvēlējos tā kā veidot politisku karjeru, tad ir svarīgi arī veidot sevis kā politiķu tēlu un skaidrs, ka nav jau jēga, manuprāt, paust kaut kādu anonīmu viedokli, to nepieraksta tev. Kā jūs abi teiktu, pausta frāze par kādu sabiedrības grupu, jebkādu, seksuālajām, tautības minoritātēm, karjeristām, sievietēm,
Tas ir viedoklis vai naida runa? Kaspar? Ne visa naidīga runa ir klasificējama kā naida runa. Ne visa runa, kas mums kādam būtu nepieņemama, ir naida runa. Tāpēc te ir tā šaurā līnija starp vārda brīvību un naida runu. Manuprāt, ir jānošķira tāda naidīga vēršanās pret personu vai grupu no, teiksim, politiski leģitīmas pozīcijas, jo man var nepatikt, piemēram, pozīcija, ka krievu valodai jābūt otrai oficiālajai valodai Latvijā, bet tā nebūs naida runa manā ieskatā. Tā ir vienkārši politiska pozīcija, ko pauž atsevišķi cilvēki, un līdz ar to arī šos te naida runas standarts nedrīkst izplest tik plašus, ka viņi, nu teiksim, ir neloģiski pēc savas būtības, jo skaidrs, ka arī vārda brīvība ir demokrātiskās valstīs ir ļoti liela nozīme, un nedrīkst ierobežot politisku viedokli tikai tāpēc, ka vienai grupai tā uzskata par kaut kādu naida runu. Bet tajā pašā laikā ir noteikti posti, kas ir, piemēram, LGBT brīvas zonas, ko arī jūs esat retvītojis, tā savukārt tiek uzskatīta par naida runu. Precizējot, es pierakstīju šim, uz ko jūs atsaucāties, ierakstam pierakstīju komentāru, ka manuprāt nav pareizi lietot terminu LGBT brīvas zonas, jo to var saprast, ka tā ir vēršanās pret cilvēkiem, bet LGBT ideoloģijas brīvas zonas, jo, manuprāt, teiksim, es arī kā konservatīvs cilvēks, man nav pieņemams kaut kādas LGBT ideoloģijas atsevišķas izpausmes, taču man nav teiksim, nekādas problēmas ar homoseksuāliem cilvēkiem kā tādiem. Par LGBT mēs runāsim nākamajā raundā, bet pagaidām mēs sakam jums paldies. Dosim vārdu mūsu novērotājiem. Vai kas ir mainījies jūsu nostājā? Balsojam! Paldies par balsojumu. Kā redzam, viedokļi ir mainījušies. Šobrīd divi cilvēki uzskata, ka tiesības uz vārda brīvību ir absolūtas, un septiņi, ka ne. Būrī laiks otrajam raundam. Naida runa var tikt vērsta pret personu dažādu iemeslu dēļ. Bet visbiežāk tāpēc, ka cilvēks pieder kādai konkrētai sabiedrības grupai. COVID-19 laikā naida runu piedzīvo mediķi, arī politiķi, bet ikdienā ar naida runu saskaras mazākuma tautības pārstāvji, cilvēki ar citādāku ādas krāsu, arī seksuālās minoritātes. Jā, zinām vairākus gadījumus, kas izskanējuši publiski, vārdiskus vai fiziskus uzbrukumus, piemēram, seksuālās orientācijas dēļ. Policija visbiežāk traktē kā huligānismu, nevis naida noziegumu. Kā vērtēt šādu praksi? Nē, nu, protams, es neesmu izmeklētājs, un katrs gadījums ir individuāls. Ir svarīgi, kas ir bijis kaut kādā noziegumā pamatmotīvs, vai teiksim, ne katra zādzība, kas ir pastrādāta pret etnisko minoritāti, būs naida noziegums. Bet ja teiksim, kāds ir aplaupīts tajā kontekstā, kad ir uzbrukts teiksim, etniskās izcelsmes dēļ, tad tur būs iemesls saskatīt. Bet tur ir tiešām katrs gadījums ir tik individuāls, ka te nevar, manuprāt, tik vienkārši, jo tur ir jāiedziļinās šī te noziedznieka psiholoģijā, motivācijā, un viss tas ir tāds, tas nav tāds viegli izmeklējams noziegums, un līdz ar to arī izteikt kaut kādas vispārinošas, teiksim, kritērijas ir ļoti grūti. Uzbrukums tikai seksuālās orientācijas dēļ. Huligānisms vai naida runa? Ja tas ir uzbrukums, tad tā vairs nav runa, tad tas ir konkrēts fizisks nodarījums. Un ja es pareizi saprotu, tad šādā gadījumā tas būs miesas bojājuma attiecīgā pakāpē nodarīšana, kur kā kvalificējošais apstākls būs naids konkrētas piedarības dēļ. Bet ja ne fiziski, bet vārdiski, mutiski?
Tur, protams, vienmēr ir jāskatās, kur ir tā robeža, ko mēs gribam kriminalizēt, jo, ja mēs sāksim ar kriminālu likumu spēku vērsties pret jebkurajiem sadzīviskiem, teiksim, kašķiem, ka kāds tur ir kādu nosaucis, teiksim, otram nepieņemamā vārdā, tad mēs aizējam nu, otrā galējībā kaut kādā totalitārismā, kuru cilvēku vairs nav. Nevar savas domas. Manuprāt, tieši šis te fiziskā nodarījuma aspekts ir būtiskākais. Protams, var arī būt, ja teiksim, masu informācijas līdzekļos, kāds aicina kādu grupu diskriminēt, fiziski iespaidot, tad tas jau pats par sevi var sastādīt noziegumu, jo uz šīs naida runas pamat, kāds nestabils cilvēks var izdarīt arī fiziskus noziegumus, bet pats par sevi, ja tas ir vienkārši vārdiski, tad, manuprāt, te jābūt ļoti uzmanīgiem, lai mēs neiebraucam kaut kādā otrā grāvī totalitārismā. Kaspar, kas atšķir huligānismu no naida noziegumā? Ja mēs skatāmies, tad huligānisms ir sabiedriskās kārtības traucēšana. Vai tas ir sīkais huligānisms, vai tas savukārt ir tāds nozīmīgs krimināls nodarījums. Savukārt naida noziegums ir uzbrukums cilvēku identitātei un cilvēku kopienai. Savukārt, ja mēs skatāmies, huligānismam nav tieši ietekme uz visu sabiedrību kopā. Bet, ja mēs skatāmies, naida noziegums ir noziegums pret individu identitāti, kas tiešā veidā ietekmē un ko arī dzen sajūt visa kopiena šajā sakrā. Bet kā izsvērt, kas ir agresija? Vienam cilvēkam tā var būt agresija, bet otram cilvēkam tā ir ikdienas sarunvaloda. Nu, tikpat labi jau mēs varam arī teikt, ka vienam cilvēkam normāli ir sist sievu mājās un savukārt otram cilvēkam tas nav. Tā kā šeit mēs skatāmies, mums jāskatās, ir ārkārtīgi uzmanīgi, un šeit ir viena lieta, kur es savukārt piekrītu Iesalnieku kungam. Šeit ir nepieciešams izmeklēt un ir nepieciešams uzlabot zināšanas tiesību sargājošām iestādēm, lai tiešām varētu precīzi izmeklēt, vai tas ir naida noziegums, vai tas nav naida noziegums. Bet vai valsts darījusi pietiekami, lai aizsargātu homoseksuālus cilvēkus no uzbrukumiem uz ielas un sociālajos medijos? Es nedomāju, ka LGBT cilvēki ir kāda īpaša grupa šajā sakarā. Ja mēs skatāmies par mazaizsargātām grupām, protams, mūsuprāt, valsts nav darījusi pietiekami, bet mēs arī saprotam to, ka valsts nevar vienlaicīgi izdarīt absolūti visu, un tas, ko valstī vajadzētu šajā gadījumā darīt, būtu tieši tas, ko es arī iepriekš teicu, izglītot tiesību sargājošo iestāžu darbinieks par to, kas ir naida noziegums un naida runa, kā arī dzen skaidrot sabiedrībai, lai sabiedrībai būtu izpratni par to, kas ir diskriminācija, kas ir naida noziegums, un lai viņi arī dzen vērstos un aizstāvētu savas tiesības. Un tas, ko es gribēju arī dzen pie iepriekšējā jautājuma papildināt Iesalnieku kungu, tad es arī dzen piekrītu, ka ne visa runa ir krimināli sodāma, bet ļoti bieži daudzi no šiem gadījumiem, kas ir izteikti, būtu sodāmi ar administratīvo atbildību, lai mēs prevencijā cilvēkiem skaidrotu par to, ka ne visa runa ir pieņemama, bet savukārt mums nevajadzētu iet ar kriminālu likumu un vērsties pret šiem cilvēkiem, kas ir pauduši naida runu, bet ne naidīgu runu. Manuprāt, vienmēr var darīt vairāk, bet kas Latvijā ir ļoti īpatnēji, ka, piemēram, nu, ja mēs runājam par etnisko dalījumu, tad bieži vien vairākuma tautība, kas ir latvieši, tiek diskriminēti no mazākuma tautības puses. It īpaši, ja mēs skatāmies internetu komentārus, tad ļoti bieži ir tieši agresīvi, ļoti naidīgi komentāri pret latviešiem kā etniska grupa. Līdz ar to, manuprāt, ir nepareizs tas dalījums, ka ir kaut kādas nu, īpaši jūtīgās grupas un teiksim, vairākums kaut kāds. Ļoti daudz cilvēki, teiksim, cieši no kaut kādas vārdisku uzbrukumu, bet
Bet, kā jau es iepriekš teicu, tad ne visu vajag uzreiz skatīties caur kriminālu likumu prizmu. Un, manuprāt, nobriedusi sabiedrība ir tāda, kas ar vairāk ar ētiskām normām, ar tādu pašierobežojošu ētiku spēj tikt galā, nevis vienmēr darbinot smagos kaut kādus valsts represīvos instrumentus. Bet, ja es drīkst papildināt, gan diskriminācijas aizliegums, gan krimināla likums runā par etnisko izcelsmi un arī dzen, runā par seksuālu orientāciju. Un ļoti bieži, tad, kad mēs runājam par diskrimināciju, daudzi uzskata, kad mēs runājam par tikai un vienīgi par mazākumu grupām. Šis pats aizliegums attiecās pret latviešiem, un ja mēs runājam arī dzen, par diskrimināciju uz seksuālās orientācijas pamata, tas pats arī attiecās uz heteroseksuāliem cilvēkiem. Tā kā ļoti bieži mēs aizmirstam to, ka šis aizliegums attiecās arī dzen, nu, kā mēs sakam arī, dzen, kā jūs sakat, uz latviešiem. Tā kā mēs ļoti bieži aizmirstam to, ka arī šī grupa var vērsties pēc atbalsta. Tā ir, un tas ir ļoti pareizi, ka likumi ir būvēti neitrāli pret grupām, bet kaut kādā sabiedriskajā diskursā vairāk tas aiziet, ka ir kaut kāds mazākuma grupas un vairākuma grupas, bet likums, paldies Dievam, ir neitrāls, un manuprāt, jābūt uzmanīgiem arī ar mēģinājumiem šo likuma neitralitāti, kas mums ir šobrīd Latvijā, kaut kādā veidā šo balansu izjaukt. Tāpēc es esmu ļoti arī vienmēr rezervēts par mēģinājumiem grozīt kriminālu likumu vai citus līdzīgus likumus. Lūk, vēl papildu argumentu par labu vai tieši pretēji tam, vai un kā reaģēt uz naidu runas gadījumiem. Šajā kārtā gan runājām par vienas konkrētas grupas pārstāvjiem, bet līdzīgas situācijas, kā jau minēju, skar arī citus. Tagad atkal vēršos pie mūsu 9 sarunas novērotājiem. Balsojam! Paldies par balsojumu. Kā redzam, pēc otrā raunda novērotāja attieksme ir mainījusies. Šobrīd viens cilvēks uzskata, ka tiesības uz vārdu brīvību ir absolūtas, pārējie, ka ne. Laiks būra trešajam raundam. Būra trešajā raundā par sabiedrības un politiķu attiecībām un sekām. Kādas var būt politiķu paustajiem viedokļiem? Pēdējā laikā aktuālajās diskusijās par ģimeni politiķi nereti piesauc, ka homoseksuāli cilvēki, prasot līdzīgas tiesības, apdraud tradicionālu ģimeni. Sociālajos medijos savukārt jau mēdz tieši draudēt un vērsties pret seksuālajām minoritātēm. Vai politiķiem ar savu piemēru jāuzņemās atbildība par naidīgu uzvedību sociālajos medijos un uz ielas? Kaspar. Es domāju, ka politiķiem ir jāuzņemās noteikti daļa atbildības par to, kas notiek sociālajos tīklos, jo cilvēki seko tam, ko politiķi izsaka, kāds ir politiķa viedoklis, un bieži vien šis, teiksim tā, kultivētais viedoklis var būt stipri naidīgāks, nekā to ir paudis politiķis. Tā kā arī dzen šāds aicinājums, nosaucot kādu grupu, piemēram, ideoloģijā, tad šis jautājums tiek kultivēts tālāk un kļūst naidīgs. Tā kā es domāju, politiķiem būtu jābūt tam solītim augstāk, kas savukārt jau skaidro sabiedrībai, un nevis kaut kādā veidā kurina šo naidu. Bet vai tad politiķis vairs nevar teikt, ko domā un aizstāvēt savu pozīciju? Es domāju, ka politiķis viennozīmīgi var teikt, ko viņi domā un aizstāvēt savu viedokli. Šajā gadījumā tieši katram politiskajam spēkam ir sava, teiksim tā, savs virziens, bet es domāju, ka politiķiem vajadzētu izvairīties no naidīgiem izteikumiem un arī dzen aicinājumiem uz kādu darbību, kas būtu vai nu sabiedriskās kārtības traucēšana, vai arī dzen naidīgi izteikumi. Bet, ja piemēram, politiķis raksta, ka nu, neatbalsta partnerattiecības likumu un ar to iedrošina pārējo sabiedrību. Es viennozīmīgi domāju tas, ka kāds neatbalsta partnerattiecību likumu, tas ir
tīri politiskais viedoklis šajā sakarā. Tā nav nekādā veidā naida runa, tas ir cilvēka viedoklis. Mēs neuzskatām to, ka kāds nepiekristu, jeb kāds nepiekrīt partnerattiecību regulējumam, ka tas būtu kaut kādā veidā jāuzskaita kā pat naidīgs izteikums. Tas ir cilvēka viedoklis. Ja cilvēks savukārt vēlētos radikāli ierobežot vai pateikt, ka LGBT cilvēkiem nav vietas uz šīs zemes, nu tad tas jau būs savādāk, bet tas, ka kāds nepiekrīt manam viedoklim, nozīmi, noteikti nav nedz naida runa, nedz naida izpausme. Skaidrs, ka politiķiem tāpat kā jebkuram citam cilvēkam ar palielināt ietekmu uz sabiedrisko viedokli, tai skaitā piemēram medijiem, ir liela atbildība par to, kā veidojās sabiedriskā doma. Pilnīgi skaidrs, ka nav pieļaujama ne no viena šāda, kā tagad sauc influencer, vai tas būtu politiķis vai kas, aicinājumu uz vardarbību, uz kaut kādām citām ļoti diskriminējošām izpausmēm, taču vienlaiks it īpaši politiķim pamat pienākums ir pārstāvēt savu vēlētāju vērtības un skaidrs, ka konservatīvs politiķis, kā piemēram es, nepaudīs atbalstu partnerattiecību likumam vai viendzimumu laulībām, jo tas neatbilst tam, kā politiku redz mūsu vēlētājs. Es nekad neaicināšu, teiksim, kādu fiziski iespaidot vai līdzīgas kaut kādas izteikumas, bet skaidrs, ka politiķim ir jāpauž savu vēlētāju griba politiskos jautājumos. Un tas ir viņa pamata pienākums, kāpēc viņš vispār atrodas politikā. Un līdz ar to nav, manuprāt, pareizi tas, ka ir mēģinājumi kaut kādas, manuprāt, leģitīmas politiskos uzskats izslēgt no tādas civilizētas diskusijas, kā tīpaši mēs varam vērot Amerikas Savienotajās valstīs, kur, piemēram, Twitter tīklā ļoti konsekventi tiek bloķēti konservatīvi uzskatu politiķi, un arī no citiem tīkliem bieži tiek izmest, un faktiski šis viedoklis tiek nodzīts pagrīdē, šis konservatīvais viedoklis, kas ir lielai sabiedrības daļai, un tas rada arī tādas neveselīgas pretreakcijas no varbūt radikālāk noskaņotiem šiem cilvēkiem, kas redz, ka viņu viedoklis tiek represēts, un tad, protams, rodās arī neveselīgas pretreakcijas. Bet ja mēs paliktu tādā civilizētas diskusijas līmenī šajā gadījumā, teiksim, starp konservatīviem un liberāļiem, tas ir tikai demokrātiski un pieņemam. Ja es drīkstu papildināt tas, kas Amerikā tiek ierobežots, un ne tikai Amerikā, bet sociālajos tīklos, Facebook, Twitter un YouTube tiek ierobežot konti, kas pauž to, ka baltā rase ir īpašā izredzētā rase un arī dzen ierobežo noteiktus grupas, kas ir teiksim tā, apšauba evolūciju vai apšauba dažādus citus, jeb QAnon, kas aicina savukārt uz vardarbību. Tā kā es neteiktu to, ka nedz Twitter, nedz Facebook tiešā veidā ierobežotu, teiksim tā, konservatīvu viedokli. Bet tai pašā laikā es zinu diezgan daudz tādus konservatīvos aktīvistus, kas absolūti nav ne radikāli, ne uz kaut kādu vardarbību aicinošu, kuru konti ir tikuši bloķēti. Man pašam Twitter kontu nobloķēja uz 3 mēnešiem, lai gan es neesmu neko tādu teicis. Un tas bija teiksim, masveida sūdzību organizēšanas rēķina. Protams, viņi jau tur Amerikā neskatās, ko latvieši. Viņi paskatās, ka ir noteikti sūdzību skaits. Ņemot vērā šo te Twitter administrācijas liberālo ievirzienu, tad daudz vairāk tiek bloķēti kaut kādi konservatīvie viedokļi nekā radikāli liberālie viedokļi, vai mēs zinām, ka, teiksim, teroristiska organizācija vadītāja kontus Twitters nemaz nebloķē. Ir gan Taliban, gan
ISIS konti, kuri gadiem dzīvo šajā vidē, kas ir, nu, tur ir absolūti kriminālas, teiksim, aktivitātes šajos kontos, bet tās netiek bloķētas. Tā savukārt ļoti pat mēren konservatīvu profilu tiek bloķēta uz sūdzību pamata. Nu, šeit es nepiekritīšu, jo tas, kas gan Twitteram, gan Facebookam ir moderātori, kas runā latviski un kas arī saprot latviski. Tā kā šie Jā, bet lielākā daļa šo moderātori ir ar liberālu personiskās pārliecības ievirzu. Līdz ar to tā disproporcija starp banotajiem, konservatīvajiem un liberāļiem ir ļoti izteikta. Es šeit nepiekritīšu arī dzene, tāpēc, ka tas, ko noteikti cilvēki pauž sociālajos tīklos, ir arī dzene pretēji noteikumiem, kas savukārt ir sociālajos tīklos. Tas ir mēs neesam neviens, es nezinu, absolūti nevienu cilvēku, kas būtu izlasījis noteikumus sociālajos tīklos, un jāsaka to, ka sociālo tīklu noteikumi ir daudz ierobežojošāki nekā, piemēram, noteikti likumdošana. Un šeit ir jāskatās un jāizvērtē, bet ja mēs skatāmies par ISIS vai kādām citām grupām, to es skaidri zinu, un mums ir savukārt Rīgā NATO iestāde, kas tam seko līdzi un Twitter bloķē pēc iespējas vairāk, bet viņiem ir daudz savādāka stratēģija nekā tas ir, piemēram, konservatīviem spēkiem. Un es skaidri uzskatu to, ka ja kāds konts tiek ierobežots, tad viennozīmīgi tam ir kāds pamats, un es domāju, ka arī dzen radikāls viedoklis, kas ir no pretējās puses, ne konservatīvs, arī dzen tiek bloķēts. Paldies, un noslēdzam šo viedokļu kārtu, un atkal vārds mūsu novērotājiem. Balsojam! Paldies par balsojumu! Redzam, ka novērotē nostāja pēc trešā raunda nav mainījusies. Laiks būra noslēguma raundam. Kaspars un Jānis šajā būra duelī diskutē par naida runu internetā. Kā dzirdējām, argumentu daudz un tie ir dažādi. Bet vai viens no otra dzirdējāt kādus argumentus, kam jūs varat pilnībā piekrist un kurš šķita jums visvērtīgākais? Jānis, sāksim ar jums. Nu, es varētu pilnībā piekrist tam, ka kaut kādu cilvēku grupu, vai tās ir etniskās grupas vai seksuālās grupas, fiziska aizskaršana vai aicinājuma fiziska aizskart ir pilnīgi nepieņemami. Un es aicinātu arī jebkuram cilvēkam ar palielināt ietekmu uz sabiedrisko domu, vai tas būtu politiķis, mēdijs vai kāds, teiksim, nevalstiskais aktīvists, nekad to nedarīt. Un arī jebkuru cilvēku, teiksim, virtuves sarunās arī tai skaitā saprast, ka cilvēku fiziska aizskaršana, aicinājums fiziski aizskart cilvēks. Tas ir ceļš uz totalitāru sabiedrību, kur neviens nevar justies droši par sevi, ka viņš nebūs kādā brīdī tā grupa, pret kuru kāds sakurinās, teiksim, vērsties. Šajā gadījumā man ir jāsaka, ka mūsu šajā sarunā ir daudz kā kopīga, lai arī mūsu politiskie uzskati absolūti atšķirās, bet es pilnībā piekrītu tam arī dzenu, un es arī visu šo gadu laikā esmu strādājis, lai šāda likumdošana tiktu pieņemta un lai arī dzenu praksa tiktu piemērota, bet es tomēr aicinātu arī dzenu, politiķis pieņem šādu ietvaru, kas būtu daudz skaidrāks gan naida runas, gan naida nozieguma gadījumā, lai mēs arī atvieglotu šo darbu tiesību sargājošām iestādēm pareizi kvalificēt. Un arī dzen ir šis pats aicinājums, ja mēs runājam par naida runu, nekriminalizēt uzreiz šo naida runu, bet lai mēs varētu preventīvi strādāt, lai šī naida runa vēlāk netaptu par naida noziegumu, mēs varētu pieņemt administratīvu atbildību, kas arī dzen šajā gadījumā
ierobežotu savā ziņā un izglītotu sabiedrību, ka tas nav pieņemami. Bet šajā gadījumā es domāju, ka mums ir daudz kopīga šajā sarunā nekā atšķirīgā. Paldies par jūsu viedokļiem. Mūsu sarunā tūlīt klāt nāks vēl daži argumenti. Tie pirms novērotāja galīgā balsojuma šajā reizē. Un tie būs Saeimas deputāts Andrijs Judins un Latvijas cilvēktiesību centra direktore Anhelita Kamenska. Kas mūsu valsti varbūt izceļ citu valstu starpā, ir naida runas izpausmes starp lielākajām etniskajām grupām. Un tur ir mūsu specifiskā vēsture, arī konkrētie datumi, tas ir 16. marts, 9. maijs. Ļoti izplatīta ir arī naida runa pret LGBT. Un tas lielā mērā ir saistīts ar to, ka šī kopiena arvien vairāk iestājās par savu tiesību aizsardzību. Pēdējo 4-5 gados arī ir naida runa pret sievietēm pieaugusi, seksisms, īpaši pret politiķiem un žurnālistiem. Politiķi izteikumi bieži vien un vairumā gadījumu, 99% gadījumu, par viņiem nevar paredzēt kriminālu atbildību, bet viņi veido to naidīgo toksisko vidi. Un, protams, ka ir sekotāji uz tādiem galējiem gadījumiem, kur tiešām ir klāja aicinājumi uz vardarbību, uz diskrimināciju. Tur ir jāvēršās ar krimināltiesiskiem risinājumiem. Valsts policijā tomēr vajadzētu būt speciālistiem, kas negrieztos tikai pie ekspertiem, lai konstatētu, vai ir vai nav naida runa, vai tā būtu atsevišķa. Teiksim, policijas vienība vai kas ir galvenā krimināla policijas pārvaldē, bet katrā ziņā specializācijai jānotiek, jo ir skaidrs, ka arī nākotnē mēs ne no naida noziegumiem, ne no naida runas neizvairīsimies. Es domāju, liela problēma, ka ir tāda ticība doma, ka ar kriminālu likumu var atrisināt šo problēmu. Un tādēļ ir tādi aicinājumi palielināt sodus, kaut ko palabūt pantā, bet tā nav krimināla tiesiskā problēma. Vienkārši sabiedrība ir neiecietība. Sabiedrība ir cilvēki, kuri nejūt citu cilvēku sāpes, kur atļaujas paust, viņi domā, ka tā ir vārda brīvība, bet tā nav vārda brīvība, ja tā aiztiek citu cilvēku. Un es domāju, ka svarīgi skaidrot, svarīgi izglītot, un mūsu sabiedrība jābūt daudz tādai tolerējoši. Ir jāsaprot, mēs esam dažādi, un ne ar pantiem, ne ar sodiem ir jāaudzina cilvēki. Katram cilvēkam ir jārespektē cita cilvēka izvēle, cita cilvēka piederība kaut kādai grupai, jo citādāk nevar būt. Protams, ar likumiem mēs arī strādāsim, bet es ļoti ceru, ka likums ir vairāk tāds preventīvais instruments, proti cilvēka saprot, ka atbildība ir paredzēta un nedara ļaunumu. Tā jābūt. Lūk, vēl šādi argumenti. Bet tagad es vēršos pie mūsu novērotājiem. Vai jūsu domas pēc pat dzirdētā ir mainījušās? Pēdējā iespēja balsot. Vai jūsuprāt, tiesības uz vārda brīvību ir absolūtas? Tostarp arī tad, ja kāds cits jūsu teikto var uztvert kā naidu raisošu. Balsojam! Un fināla balsojuma rezultāti. Viens cilvēks uzskata, ka tiesības uz vārda brīvību ir absolūtas. Savukārt 8 cilvēki, ka tā nav. Gunita, jūs visu raidumu laikā balsojāt noraidoši. Gribētos dzirdēt jūsu viedokli. Jā, labdien! Gan raidījuma vadītāji, gan dalībnieki, gan skatītāji. Un es jau īpaši gribu vērsties pie skatītājiem, kur skatīsies šo raidījumu un gribu aicināt un atgādināt, ka pat naidīgi izteikumi, kuri nav klasificējami kā naida runa, ir gadījumi, kad cilvēks tos var uztvert tik ļoti sāpīgi, kad tas var novest pie paškaitējuma. Krimināla atbildība, kā jau te Judinkungs uzsvēra, tas, ja viņa būtu
Tad jā, kas mums traucē būt atbildīgākiem un zināt, ka mums ir gan šis administratīvais sods, gan krimināla atbildība. Un ja mums ir šie abi instrumenti, tad varbūt mēs tomēr drusīt, kā sabiedrība vairāk raustītos, bet nu, kaut kā ir jābūt tam visam vairāk kontrolē, jo pašlaik tas viss aiziet ļoti pašplūsmā, un tas nav pieļaujams. Paldies! Paldies! Vita, jūs balsojāt līdzīgi kā Gunita. Gribētos dzirdēt arī jūsu argumentu šajā jautājumā. Jā, man šķiet, ka katram ir tiesības uz viedokli, bet ievērojot ētikas normas un rēķinoties arī ar to, ka viedoklim var būt kādas sekas, līdz ar to uzņemoties arī atbildību. Bet man šķiet, ka pat lielākā problēma sabiedrībā vispār ir tāda, ka tad, kad cilvēki lasa vai uzklausa kādu viedokli, viņi neieklausās un nedzird patieso būtību, bet jau uzreiz domā, kā atbildēt vai uzbrukt. Paldies par viedokli un paldies visiem novērotājiem par darbu. Mēs būri uzskatām, ka ikvienam ir tiesības uz savu viedokli, taču mums ir būtiski, lai tas būtu faktos balstīts. Tāpēc ir aicinājumu sarunāties klātienē, nevis anonīmos komentāros. Šajā reizē saku jums visu labu. Tiksimies jau pavisam drīz, būri!